Re, viss ēters ir te! Lai būtu iespēja satikt ekspertus Eiropas Savienības jautājumos, uzdot jautājumus un diskutēt par Savienības nākotni, ir izveidoti Europe Direct centri visā Eiropas Savienības teritorijā. 7 no tiem atrodas Latvijā. Šāds centrs durvis vēris Kuldīgā un darbosies arī plašāk Kurzemē. Mūsu kolektīvam rūp Eiropas Savienība, tā saka Kurzemes NVO centra pārstāve Māja Jankovska. Tāpēc līdztekus ikdienas darbiem atvēlēts laiks arī tam, lai mudinātu cilvēkus interesēties par Eiropas Savienību, skaidrotu tās nozīmi. Piemēram, pirms Eiropas parlamenta vēlēšanām centra darbinieces varēja sastapt dažādos Kuldīgas novada pagastos, kur viņas atbildēja uz katra sastaptā cilvēka jautājumiem par Eiropas Savienību. Lai to varētu darīt pastāvīgāk, nolemts iegūt iespēju Kuldīgā veidot Europe Direct centru. Tā ir vienkārši lieliski iespēja mums darīt to, ko mēs taisījāmies darīt. Iet runāt ar cilvēkiem, uzklausīt, apkopot un tad dot to zinām arī tiem, kuri darbojas Briselē. Centra pirmajā dienā apmeklētājiem jau netrūka jautājumu un ierosmes, kuras nodot tālāk. Kā tā demokrātija un kā tā Eiropa mums apkārt, nu, kur tad viņi ir citādi, man šķiet daži tā kā nesaprot. Nu, Eiropas Savienība ir tur un es esmu šeit, tieši ar šā biroja apkvāršanu un tādām sarunām, tas varētu vairāk palīdzēt cilvēkus iekustināt. Mēs dziļāk, vairāk uzzināsim tieši par Eiropas Savienību un ka šī saikne būs ciešāka caur Māju, arī ar Eiropas deputātiem, mums vairāk tikšanās. Mums ir svarīgi just, kā Eiropa elpo kopumā, ne tikai mēs mazajā Kuldīgā. Šobrīd Eiropas Savienības valstīs ir 420 šādi centri, bet Latvijā 7. Bez Kuldīgas arī Rēzeknē, Ventspilī, Jelgavā, Jēkabpilī, Cēsīs un Gulbenē. Visiem šiem centriem viens šis uzdevums – gan informēt iedzīvotājus par Eiropā notiekošo, tāpat tās viņiem arī ir uzdevums uzklausīt iedzīvotājus. Un es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi, ka šie centri ir šī atgriezeniskā saite ar Eiropas Savienības institūcijām. Kuldīgas Europe Direct centrs ir vienīgais Latvijā, kuru veido nevalstiskā organizācija. Pārējie ir vairāk bibliotēku un pašvaldību iniciēti. Centrs izvietots vienā no metāla apstrādes ceha telpām, bet biedrības komanda ļāvusies lielākam izaicinājumam. Šo rūpniecisko kvartālu, kas celts kā degvīna un liķiera fabrika, pēc tam kalpojas pienotavas vajadzībām, tad metāla apstrādē un kādu laiku bijis neapdzīvots, izveidot par demokrātijas kvartālu. Te ir tik daudz iespējas visvisādām iniciatīvām attīstīties, un kas ir svarīgi, ar mēs es nedomāju sevi un vēl kaut kādu draugu vai paziņu loku, tas tiešām būs sabiedrībai atvērta telpa, kurā varēs nākt un īstenot savus ieceres. Europe Direct centrus finansiāli atbalsta Eiropas komisija. Ieva Benefelde, Ivo Peršavits,